jums es vēlos pateikt lielu paldies visiem maniem atbalstītājiem, vēlētājiem, kas pagājušajās saimas vēlēšanās ir atdevuši savu balsi, gan par jauno vienotību, gan arī mani. Un ņemot vērā, ka šodien man ir uzticēts pildīt ministru prezidentes amata pienākumus, tad jau no šīs dienas es un mana komanda, ministri, esam jau uzsākuši darbu pie neatliekamajiem darāmajiem darbiem, kas ir gan elektrības rēķinu samazinājuma risinājuma meklēšana, gan arī jautājums par banku augstajiem procentiem, jo, kā jūs redzat, arī vakar Eiropas centrālā banka vēl ir pacēlus kredītu likums. Tas nozīmē, ka mums būs koalīcijā gan raiti jāsameklē tam risinājums. Jautājums par kopdzīves pakotni ir svarīgs, un tas būtu jāatrisina, lai beigtu tās ideoloģiskos strīdus, un tā daļa cilvēka šobrīd Latvijā nevar justies iekļaut un pieņemti, varētu šeit tā sajusties. Tāpat arī esam vienojušies, ka bankām būs avansa nodokļu maksājums, un, protams, nākamā nedēļā pats lielākais mēs uzsāksim darbu pie valsts budžeta, jo iepriekšējā periodā, kad vēlēšanas bija rudenī un tika izveidot valdību, budžets tika pieņemts šī gada sākumā, gan pašvaldībām, gan daudzām iestādēm. Tas rada zināmas sarežģījumus, un šogad mēs apzināmies, ka būtu ļoti svarīgi, ka mēs gan raiti varētu pieņemt budžetu, lai visi varētu plānot arī savu nākamā gada ciklu. Kā jau valdības deklarācija teica, mēs esam vienojušies, ka šī ir latviska, stipra un iekļaujoša droša valsts, un pie tā arī apņemamies strādāt, lai jums to apliecinātu. Un šodien no saimas debatēm izskanēja daudz jautājumu, kur tad ir tie risinājumi un kā tad to darīs, bet valdības deklarācija ir vērtība apliecinājums. Tā kā es domāju, tas ir tas svarīgākais, tie ir mērķi, uz kuriem mēs ejam un kā mēs to izdarīsim. Tas būs darbs arī vēl pie valdības rīcības plāna, kurā noteikti mēs ļausim iesaistīties gan mūsu sociālajiem partneriem, gan nevalstiskajām organizācijām, gan, protams, tas būs ministrija kopdarbs. Tā kā es esmu arī pateicīga tiem saimas deputātiem, kas šodien izvēlējās atbalstīt šo valdību, uzticējās, deva mums tādu kā kredītu, un arī saprotu, ka būs mums šis uzticības balsojums jātaisno. Tā kā esmu gatava arī uzsākt darbu.